Latvijas Universitātes radio Naba skan jau 18. gadu. Mēs esam Latvijas radio 6. kanāls. Programma dzirdama Rīgā 95,8 FM frekvencē, kā arī plašajā pasaulē, interneta plašumos, Naba LV, Latvijas radio LV un mobilajās lietotnēs. Radio programmā pieejami 50 dažādi raidījumi, un tos veido vairāk nekā 100 personību. Tie ir dažādu fakultāšu studenti, esošie un topošie žurnālisti, pasniedzēji, profesori, dzejnieki, mūziķi, dīdžeji, vienkārši melomāni un kultūras cienītāji. Vērtējot pēc programmas daudzveidības un iesaistīto cilvēku skaita, šāda tipa universitātes nekomerciālā radio programma pašlaik ir vislielākā radio programma Eiropā. Naba īsteno audio un video tiešraides no dažādiem kultūras un izglītības pasākumiem visā Latvijā. Naba organizē dažādus konkursus, koncertus, festivālus un producē mūzikas ierakstu. Apmeklē Naba LV, atsūti savu pieteikumu. Nāc un pagriez pasauli! Kādu dienu pasauli pārstāja griezties pusmūža pāris kultūras namā. Vīnes valsī pārstāja griezties. Karuselis pārstāja. Disks pārstāja. Turbīna pārstāja griezties. Tu gribēji pagriezties pret mani. Bet kustība paliek. Miers. Tikai skan radio Naba. Pagriez pasauli pats.